negribas, lai paliek sliktāk, negribas, lai viņai atsakās rociņas, es negribu, lai atsaka kājiņas, kas liksies, nu, ļoti sāpīgi. Es negribu, lai viņai sāp, un tāpēc es ļoti gribētu, lai atrastos tās zāles. Es saskāros ar to, kad meklējām manai meitai diagnozi, kura izrādījās ir reta ģenētiska slimība, ultrareta ģenētiska slimība. Mēs meklējām tāpēc, kad sapratām, ka kaut kas nav kārtībā ar bērnu. Viņa bija maziņa, viņa sāka daudz slimot, viņa bija nestabila, neattīstījās atbilstoši savam vecumam. Kā cita bērniņa, un tad, kad viņai bija gads un 3 mēneši, viņai bija krampji pirmie, kas mums bija ļoti liels šoks. Tas, nu, bija ļoti tāds traks periods, un nu, nevienam neieteikt tādu kaut ko piedzīvot, tas bija kaut kas traks, un slimnīcā mums pēc diennakts pasaka, ka mēs jautājam, kas tas tāds bija. Viņa saka, māmiņa ļauns naktas murgs, kuru vēlams neatcerēties, bet tas murgs mums atkārtojās pēc pusgada. Un tā, ka mēs atkārtot jautājam, kas tas tāds ir, tad viņa sāk mums teikt, ka tas tie ir fibrilie krampi no augstas temperatūras viņai. Viņa mums nerunāja, viņa tātad bija nestabila, nu, tā kā staigāja, bet nu, ļoti klupa visur. Mēs apmeklējām vairākas terapijas, mēs staigājām vairākus ārstus, un viens saka vienu diagnozu, otrs saka, nē, tas nav. Un gājām arī pie ģenētiķa, kur ģenētiķis mums saka, nē, jums nav ģenētiska slimība. Jums, nu, varat nestāvēt tās rindas, varat neaizņemt tās vietas, netērēt naudu. Nu, nav. Iet vēl laiks un, nu, nav tās diagnozes vēl joprojām, ka nezinām, kas mūsu bērnam ir. Viens sārsts saka, nesatraucēties, viss atnāks kā šampaniešu korķis vaļā, viss būs kārtībā, bet mēs saprotam, ka, nu, viņa paliek vecāka un nekas jau nemainās. Un, nu, tomēr mēs izlēmām, ka mēs taisīsim ģenētiskās analīzes, un uztaisot tās analīzes pierādījās tas, ka viņai ir šī te ultraretā ģenētiskā slimība PUPAN. Viņai krājās dzelzes smadzenēs, un viņas slimība ir ar progresējošu gaitu, un mēs nekad nezinām, kāda būs mūsu rītdiena. Viņas diagnozi mēs meklējām 9 gadus, ka viņai bija 9 gadi, mēs uzzinājām viņas diagnozi. Diagnoze izpaužas tā, ka šobrīd viņai mums ir 12 gadi, un viņa atbilst aptuveni 3 līdz 4 gadus veca bērna attīstībai. Kad uzzinājām diagnozi, visam bija drausmīgi traģiski. Mēs varu teikt, nu, ar vīru, ar meitas tēvu, nu, tā kā salūzām. Mēs nesapratām, ko tālāk darīt, kā tas notiksies, jo pirmais, ko mēs izdarījām, bija lasījām Google visu informāciju, un tur ir ļoti daudz informāciju par to slimību. Un mēs nesapratām, kā bērnam, kurš šobrīd staigā, viņai patīk dejot. Viņai patīk dziedāt, nu, savā valodā viņa dzied, bet viņa dzied, viņa atdarina tos, nu, ko viņa redz televizorā, telefonā, tos cilvēkus. Un mēs nesapratām, kā pēkšņi viņai, kas neko nav nodarījis, tiks atņemta kustība, tiks atņemtas rociņu kustība. Un mēs to nekādīgi nesaliekām kopā, un mēs ļoti pārdzīvojām, vairākas dienas bijām nekādas, sēdējām ne no kā, raudājām, bet tad pienāca, nu, meitiņa klāt, un viņa mums slauktā sasars nost un skatās uz mums tā. Un mēs saprotam, ka mēs tā nedrīkstam darīt, ka mums vajag saņemties, un mums ir jādzīvo, mums ir jāizdara viņas labākā dzīve,
Tik, cik viņai tas ir atveltīts, un mēs saņēmāmies, mēs cīnāmies par to visu, mēs ejam uz priekšu, mēs dodam viņai prieku. Mēs viņu vedam uz terapijām, tās, uz tādām lietām, uz koncertiem viņu aizvedam, nu, kur, protams, viņu pieņem, jo ne visur. Nu, gribu tādus bērniņus redzēt. Mēs viņu gribējām uz dejošanu vest, bet pēc tam mūs, nu, pēc pāris reizēm palūdz tomēr, lai neved, jo parastie bērniņi nesaprata, nu, ka viņa ir savādāka, un ka viņa dara savādāk mazliet tās lietas, nu, neatkārto gluži kā tas pasniedzējs, nu, liek tiem citiem bērniem. Bet mēs cenšamies, jā, viņai iedot tā, lai viņa nodzīvot savu labāko dzīvi, kādu viņa vien varētu. Kā mūsu bērns nodzīvot. Ārsti saka to, ka nu, slimība nav nu, izārstējama pilnībā, šobrīd viņai pat nav zāles. Bet ja kādreiz atradīsies zāles, tad to slimību varēs apturēt un viņa varēs palikt tajā stadijā, kādā viņa ir šobrīd. Bet to šobrīd, cik zinām, tad veids tikai testus, uz pelēm, dzīvniekiem, bet to nedara Latvijā. Latvijā tik retas slimības pat neizmeklē. Ja kaut kas ar viņu notiks šobrīd, nu, kas varētu viņas slimības laikā notikt, tad viņu ārstēs Latvijā, nu, piemēram, pie rehabilitologiem vai, nu, vēl kaut kādiem citiem ārstiem, bet tā, kad, piemēram, tur zāles taisīt, tādu to Latvijā nedara. Palīdzību ārzemēs mēs meklējām, mēs skatījāmies. Mums arī bija tā, kad ir Facebook grupa, kur tieši ir šie te slimnieciņi, šie te bērni. Nu, lielākā daļa tie ir bērni reti, kurš ir tāds bišķi, nu, pieaugušāks cilvēks. Un, nu, nav jau īsti, ko meklēt. Nu, ir tas vairāk kā atbalsts un visiem ir viens, jo zāles jau nav šai slimībai. Slimība progresēt var ļoti dažādi, tur ir, tā tad var atteikties rociņu kustība, var atteikties kāju kustība, viņa nu, var palikt uz kultus, viņai var Parkinsona slimība būt, nu, valoda viņai, tas pats par sevi šobrīd nav tā kā attīstījusies, viņa ir vārdi, ko viņa pasaka, mēs jau esam pieraduši pie daudziem viņas vārdiem un saprotam, ko viņa to saka, bet, jā, tas tādas, tādas vienas, no kuras es tā šobrīd atceros jau tām diagnozēm, bet tā ir ļoti daudz, kas viņai tur klāt. Viņa patstāvīgi nevar veikt savu aprūpi, visu daru es viņai palīdzu pilnībā visās dzīves situācijas, es viņai palīdzu apģērties, palīdzu labierīcībās, palīdzu higiēnas lietās, visu es viņai palīdzu, es viņai kā asistencās, nu, mamma un plus vēl asistence. Par savu dzīvi, laikam jau jāsaka, ka es varu aizmirst. Nu, jo mēs jau laikam jau esam pieraduši pie tā, ka mums sava dzīve nav tāda kā randiņa, mums ir ar vīru piemēram ļoti reti. Tad, kad varbūt vecākā meita palīdz pieskatīt, tad mēs aizējam uz kino vai uz vakariņām. Bet tā, jā, par savu personīgo dzīvi varbūt tas kā ir ierasts būt. Par to mēs jau laikam esam jau aizmirsuši, jo pat ceļojumos mēs visur braucam visu ģimeni kopā. Jau pierasts tas ir. No sākuma tas bija grūtāk pie tā visa pierasta, pie diagnozes, ka viņai ir diagnoze, ka viņa nekad nebūs. Un ka tā cerība pazud. Tas var būt vairāk sāpējumi. Pēc tam jau tu sāc pieņemt to visu, sāc jau saprast, apzināties, ka, nu, cik te ilgi tu mocīsi sevi un sāpinās, ka, nu, jāiet priekšu, nu, tāda ir mana dzīve. Un ja mēs varam to visu kopā darīt, ko mēs šobrīd daram, tad, nu, kāpēc to nedarīt? Protams, kad nogurstam no tā, ka gribas no tiem bērniem tomēr atpūsties un kad kādu brīdi paiet no tā visa malā, un tad kaut kā vai nu uz maiņām pamēģinām izrauties. Nu, ir jau vakar, kad sanākam visa māja kopā, un tad jau ir, kad izskrien ārā kaut vai uz pāris stundām kaut kādām savām lietām. Un atvelk to bez čelpa no tās ikdienas skrējiena. Kad viņai būs 18 gadi, ja es par to domāju,
būs īstenībā ļoti sarežģīts laiks, tāpēc, kad ļoti daudz kas mainīsies tieši birokrātiskajā lietā un ziņā, jo viņa man paliks kā mūžīgais bērns, viņa vēl joprojām paliks tas trīsgadnieks, kaut vai viņai būs tie 18 gadi, bet valstī viss mainās. Vairs nav nekas tā kā bija līdz tiem 18, viņa būs rīcības spējīga, kaut gan viņa nav rīcības spējīga. Un tas būs smags un garš process, kuram būs jāiet cauri. Tās pārējās lietas man jau vairs nesatrauc, bet tas posms, kuram būs jāiet cauri, pierādīt to, ka viņa vēl joprojām ir tas trīsgadīgais bērns, tas būs laikam tas visgrūtākais un nomokušākais, kas būs jādara. Šādā situācijā valsts likumdošana, es teiktu, kad jau ir novecojusi, ka viņi neskatās, ka viņi skatās varbūt to vispārīgi uz cilvēks ar invaliditāti, bet es teiktu, ka būtu jāiedala šī te mūžīgie bērni. Nu, nav viņi tik daudz Latvijā, lai nebūtu iedalīti viņi atsevišķi, kas ir nu, tik ļoti pierādāms, ka nu, tur nekas nemainīsies, tur nekas neuzlabosies. Un ja to viņi varbūt kā atsevišķus punktus likumos ieliktu vai pamainītu, tad varbūt būtu tas vieglāks process. Nu, es nerunāju varbūt par tiem cilvēkiem, kas mūža laikā paliek, tie rīcība nespējīgie vai kas ir savādāk iemantojuši, bet tieši par šiem te mūžīgajiem bērniem tas tomēr ir savādāks un smagāks tas viss process. Gan bērnu ziņā tāpēc, nu, mocīšana pa lielam, kaut vai uz tiesu, ka viņam ir jāiet un jāpierāda, tas viss, man liekas. Dievs, mana meita, trīsgadīga, it kā 12-gadīga, bet domāšanā trīsgadīgs, ir jāved uz turien un jārāda, kā, es nezinu, cirkā. Es sapņoju par to, lai atrastu zāles laicīgi, lai kaut vai iedot tās zāles viņas tagad, tādā stadijā, kāda viņa ir tagad, jo kā mums saka, ka šī ir viņas vislabākā stadija, kādā viņa jebkad būs. Un tad gribas, lai viņa paliek šajā stadijā, kāda viņa ir. Negribas, lai paliek sliktāk. Negribas, lai viņai atsakās rociņas. Es negribu, lai atsaka kājiņas, kas liksies, nu, ļoti sāpīgi. Es nezinu, vai sāpīgi tikai man, vai viņa to sapratīs, ka viņai, nu, tas nav. Jo es negribu, lai viņai sāp. Un tāpēc es ļoti gribētu, lai atrastos tās zāles. Viņa mums iemācīja dzīvot, izbaudīt dzīvi, būt laimīgiem, būt priecīgiem. Viņa, saprotiet, ir tāda meitene, viņa ļoti pozitīva. Viņa atnāks, viņa apķers, samīļos, viņa būs priecīga. Mums pat nesen viens paziņa jautāja, vai viņa kādreiz ir bēdīga. Es saku, ka nē, ka viņa nu, ļoti reti tas ir, ka viņa ir bēdīga. Jo pārsvarā viņa ir ļoti pozitīva. Un to viņa arī ir iemācījusi, kad skatīties uz dzīvi pozitīvi. Kaut vai nu, ir tā trakā slimība, bet paskatīties to, ko tas viss mums ir iedevis, kādus cilvēkus mums apkārt iedevis ir. Kādi apstākļi, visas tās sakratības un kā uz dzīvi paskatīties. Es teiktu, ka es esmu laimīgs cilvēks. Jā. Laime man nozīmē tas, ka man apkārt ir mani mīļie cilvēki un ka viņi ir laimīgi. Kad nav noskumuši, ka neraud, ka mums ir, ka mēs esam nodrošināti ar to, ko mēs vēlamies, lai mums būtu. Protams, ka vienmēr var vēlēties vairāk, bet tādas pamatlietas, ka ir, un kad mēs esam laimīgi būt kopā, ka mēs esam ģimene, kurā grib ienākt, nevis no kuras grib iziet.